Nu, uz kurien tad tā pasaule veļas? Pasaule jau ne, pasaule stāvis uz vietas, bet tie cilvēki. Nu, kas šī par olimpiādi? Cirks un izsmieklis. Uzzīmēt cilvēki, mākslīgi aplauz. A, kam to vajag? Izskatās, ka ja mums tāds sports no pasaules ir pazudis, ir viena vienīga atkarība un kaut kāda onkaļa un netīrās lietas. Tas nekas nav dabisks. Kāpēc tas bija vajadzīgs? Pacietība būs jāmācās pilnīgi visiem, un ko es varu teikt kā gaišreģis, sports par naudu nebūs vairs. Daudz kā vairs nebūs, jo tā nekas vairs nenotiks. Maizīt būs jānopelna ar godīgu darbu, un tie, kas ir mānījušies un dzīvojuši un krāpušies, tiem nebūs nekas. Jo taisnīgums tiek atjaunots. Mums tik ilgi iestāstīja, ka piramīda mums dod enerģiju, lai gan patiesībā, ja piramīdas augšgals dzīvo uz apakšgala rēķina. Viņa ņēma. Tagad ir šitas. Mēs tagad dot mākam. Un ja mēs dodam, mēs arī saņemam. Un māca mūsu daba. Zemes māte mūsu rāj, Dieviņš mums piekodina, saka priekšā, nei nesteidzies, ne, kurš tev viņu klausīs? Nē, mums visiem ir intuīcija, bet ja jūs domāsiet, ja jūs analizēsiet šobrīd, kad nekādas saprašanas par šo laiku mums nav un ir jānogaida, tad jūs nedzirdēsiet to mazo balstiņu, saka, neskrien mīļais. Bet ir viena daļa, tāpēc uzmanieties uz ceļiem, uzmanieties uz ielām, acis un ausis vaļā. Mēs tak redzam, kad ir tādi, kas meklē galu, tikai viņi var līdz paraut citi. Ir dienas, kad cilvēkiem nestrādā galvas, tātad uzmanīgi. Elpojiet. Joga. Labi vingrinājumi visām paudzēm, visiem vecumiem, visām tautām. Elpojiet. Nu, nenoslogojiet ar lielu domāšanu sevi, nelasiet neko sarežģīt, kaut ko vieglu, kaut ko patīkam, kaut ko liderīgu, bet ne pornogrāfiju. Nē, nē. Cilvēks attīstība sāks iet no jostas vietas uz augšu. Un tad jau arī būs tas zelta laikmets. Un tad arī mēs sāksim attīstīties. Nevienu nevajag salīdzināt, no tā nekas labs nenotiek. Mēs katrs esam vienā eksemplārā. Bet nav tāda visa labākā, visgudrākā, visstiprākā. Tikai visi kopā. Mēs esam gudri un stipri. Un arī varam. Tātad mums vienam otru ir jāatbalsta. Nevis tā kā šodien šī ķēmošanās, šī riešanās. Apstājieties. Cieniet tos, kuriem ir drosmi pateikt patiesību. Es cienu tos cilvēkus. Un es mudinu arī jūs runāt patiesību, pieņemt patiesību. Atzīt savu vainu. Neviens jau mēs nepiedzimstam par meistariem, bet par meistariem mēs varam kļūt dzīves gaitā. Mums tik jāzina par kādiem. Un tur vajag zināšanas. Lūdzu mācaties. Un to viss var iemācīties. Un mums ir arī no kā. Bet nevienmēr viņi sēž augstskola rektora krēslos. No tiem, kuriem var mācīties. Tas varbūt nejauši satikts lauka onkuls vai tante, kam ir šī dzīves pieredze, kas māk dot, un kas māk priecāties, ka otram veids. Un paldies Dievam mums tādī. Nu, tad tā mūsu devīze uz priekšu. Man ir labi, ka tev ir labi. Atkārtojiet to, no rīta atmostoties. Vakarā pasakiet paldies, ka mākat novērtēt un priecāties. Ir laiks un ir īstais laiks priecāties un
Un tur nevajag naudu, tur nevajag pilnus galdus. Tur pietiek ar ūdens glāzi un rupmaizes šķēli. Pietiek taču. Un bagāts ir tas, kuram pietiek. Vai ne? Es mīlu jūs. Un vai jums izdodas baldīt rupmaizīt ar ūdeni?